Ap 50 lielu un mazu filmēties gribētāju no dažādām Latgales pusēm ieradušies uz Viestura Kairiša topošās spēlfilmas Uļa – kastingu Viļānos. Provēties filmas par latviešu neparasto basketbolisti Uļanu Simeonovu, epizodiskās lomās un masu skatos aicināti cilvēki ar īpašiem parametriem. Maza auguma pieaugušie, tāpat arī puikas ar izteiksmīgām ausīm vai skatienu, galvenās varones brāļa lomai. Mazie augumi par to, ka Uļa, nu, jei tā bija gara, mums Uļa, nu, pašu Uļu spēlēs puisi Kārlis Arnolds Avots, kas janvārī bija galvenajā lūmā, tie bija jo ideja vispār to taisētī, bet, nu, jis ir ap 2 metri. Kāds provēties filmā ieradies pirmo reizi, cits jau ar pieredzes bagāžu. Vispār es jau vodu 5 gadus vienīgu pasaulī latgaļīšu redzējumu žik, un mana toža sapņu profesija ir kļūt par aktrisi, un tā, ka es jau nabaidos no kamerām, es atbrauc izmēģināt, kā tas vispār ir. Piduraus to bija bez satraukums, bet īgo īkšā mans satraukums pazuda. Uļa vēstīs vairāk par basketbolistas bērnību. Paradoksāls stāsts par Latvijas laukos pamanītu neparasti liela auguma bērnu, kurš 13 gados nonāk Rīgā un pamazām atklāja savu auguma priekšrocības un sportisko talentu. Ja dzīvo prosta cilvēka dzīvi, vienkāršā dzērēvņā, starp staravierim, neko nezināja par ni par basketbolu, ni daudz par lielu pasauli, tok jai bija, nu, pasadevus liela auguma. Praktiski jau no meža, no džungļiem vienkārši atrada, tur pasasēja, ka jai tur bija, izrova burtiski iz Reigu, jai negribēja braukt. Kastinga vieta Viļāni izvēlēta apzināti. Pats režisors Viesturs Kairišs nāk no šīs puses. Kā man patiek latgaļīšu cilvēki? Es ar jums pasarunāju, es vairāk visu uzzinu, ko jī dara, ko jī dzēvai, ka jū zēvi rītī, tai ir forši arī tipāži, jā, šis tas bija. Latgala, sevišķi Viļāna apļēcīņa, ir tā kā muna Hollywooda, cita visas filmas filmēju, skaidrs, nu, tā kā staraveru, itā apļēka ir daudz. Es divs ar malmu dzēvojuši draudzēļi, jī viens pie ūtra gojuši gastos, divs līdējis, ka šam esot daudz zlobējus. Valns arī stāstīja savu bagātību. Filmas proves notiks arī nākamnedēļ Ludzā un Zilupē. Filmas pirmizrādes laiks gan vēl nav zināms, jo filmēšana noritēs šoziem un tad lielākais darbs sekos vasarā. Marta Puzāka, Andrejs Mažants, Latgales regionālā televīzija.